Jau pavisam drīz Liepājas teātris sāks savu 113. Sezonu, kurā paredzēti krāsaini, interesanti un ikviena gaumē piemeklēti 8 jaunie studējumi, kurus veidos 8 režisori. Jaunā sezona tiks atklāta ar Kārļa Lāča un Regnāra Vaivara mūziku pēc Rudolfa Blaumaņa darba motīviem Purva Bridējus ugunī. Šī izrāde tiešām vēlreiz saku ir liela, sarežģīta, tas ir mūzikls ar 24 cilvēkiem uz skatuves, ar ļoti sarežģītiem kostīmiem, sint kostīmi, kuri mainās izrādes laikā un tie nav parasti, tie ir diezgan apjomīgi, tāpat ir milzīgs skaits rekvizītu, nu liela izrāde, un kura tika ieplānot jā, šajā te sezonas sākuma posmā, kad netiek spēlētas izrādes, lai maksimāli varētu strādāt pie šī jaunie studējuma. 16. novembrī pirmizrādu paredzēta Elmāra Seņko fabulām par Šekspīru, kas būs režisora debija gan Liepājas teātrī, gan pirmā reize, kad viņš ķers klāt šī rakstnieka dramaturģijai. Par dramaturģisko materiālu iestudējumam rūpējas Liepājas teātra dramaturģi Rasa Bugaviču tepēce, kura vairāk Šekspīra lūgas apvieno vienā. Tas būs kaut kas ļoti interesants un jau ir kaut kas ļoti interesants man pašai, jo tādā kvantumā Šekspīra lūgas es neesmu lasījusi nekad, pat augstskolā nē. Šobrīd principā dzīvoju roku rokā ar Šekspīra tekstiem un mēs veidojam jaunu materiālu, jaunu lūgu, izmantojot Šekspīra tekstus un Šekspīra tēlus un dažādus viņa traģēdiju pavērsienus, pagriezienus. Vēl šajā gadā pirmizrāde piedzīvos igauņu dramaturga Kārļa Kopelmā lugas Singing Green iestudējums Mēnesi neredzamā puse, kuru veidos lietuviešu režisore Monika Klimaite. Savukārt 2020. Gada sākumā režisors no Maskavas Aleksandrs Moļočnikovs skatītāju vērtējumam nodos izrādi Vienaldzības gadsimts parādot interneta laikmeta pasauli. Stāsts ir par jauniem cilvēkiem, kuri onlainā uzrīko tādu kursu biedru vakaru. Nu, bet tā diezgan viegluprātīgi to dara, un tad viņi pārkāp lūk šīs te kaut kādas sarkanās līnijas un nonāk ļoti nežēlīgā situācijā. Stāsts par to, cik mēs esam tomēr šajā te internetu laikmetā esam neaizsargāti un ar mums var, kā lielais brālis mūs vēro, var izdarīties diezgan jauni. Savukārt līdz sezonas beigām skatītājiem vēl būs iespēja aplūkot Rolanda Atkočūna, Viestura Meikšāna, Māras Ķimmeles un Dmitrija Petrenko režisēto darbu pirmizrādes. Tās ir manas ieceres. Tās ir izlolotas, izmīlētas, iznēsātas šīs ieceres. Un, protams, ka es gaidu, kad šīs ieceres nonāks uz skatuves. Kopumā man sezona liekas ir izveidota tiešām bagāta. Tālāk ir radošās grupas, kuras šīs ieceras realizēs. Un tas jau ir visi bērni ir mīļi. Es esmu ļoti lielās gaidās, šīs sezonas gaidās, pilnīgi nopietni un godīgi. Tiešām var teikt, ka man gribas redzēt katru no jaunie studējumiem, jo katrs no tiem, manuprāt, nes ļoti lielu tādu intrigu sevī, noslēpumu. Man ir ļoti liels prieks, ka šajā sezonā mums būs mazajā zālē jaunākā Lietuvas un Igauņu dramaturģija, kas ir, protams, man ļoti interesanti, kas tur beigās sanāks. Man ļoti liels prieks, ka pie mums iestudēs izrāde Elmārs Seņkovs, ka atgriežas Māra Ķimele. Nu, tad lieli vārdi. Man liekas, ka tiešām šī sezona solās būt notikumiem pilna un kaut kā liekas, ka tas 113. Cipars kaut ko sevi nes tādu viltīgu. Jā. Protams, decembrī notiks arī tradicionālais Ziemassvētku koncerts, kuram šogad dots nosaukums Sajūtu stāsts. Šogad no 14. līdz 30. decembrim tiks izdziedāti 15 koncerti.